Re! Viss ēters ir te! Valdība šodien vienojās kompensēt straujo energocēnu pieaugumu laikposmā līdz šā gada aprīlim. Iedzīvotājiem pilnībā kompensēs OIK un elektrības sadales tarifu, kā arī vairāk atbalstīs ģimenes ar bērniem, seniorus un personas ar invaliditāti. Galīgais lēmums vēl jāpieņem Saeimai un vairāk ziņu stāstīt Viktāna Strate. Līdz aprīlim elektrības rēķinu sadales par OIK un sadali apmaksās pilnīgi visiem. Šī sadaļa rēķinos, ko saņemsim februārī par gada pirmo mēnesi, būs nulle. Papildu atbalstu var gaidīt ģimenes ar bērniem 50 eiro mēnesī par katru bērnu, ieskaitot studentus līdz 24 gadu vecumam. Bet senioriem, personām ar invaliditāti un cilvēkiem, kas saņem valsts pabalstus, plāno izmaksāt 20 eiro mēnesī. Redzam, ka tieši ģimenes ar bērniem, daudz bērnu ģimenes elektroenerģiju patērē visvairāk un iepriekšējie tie cenu atbalsti nenosedz cenu kāpumu, kāds tas ir bijis. Un otrs atbalsts mērķēts senioriem, cilvēkiem ar invaliditāti, visiem pensiju saņēmējiem 20 eiro katru mēnesi, arī 4 mēnešu termiņā. Palīdzēs arī studentiem, bet ne visiem. Mums ir radusies neskaidrība, kāpēc no atbalsta saņēmēju vidus tiek specifiski izslēgti studējošie, kuri ir stājušies laulībā. Ņemot vērā, ka šajos apstākļos neredzam veidu, kādā šie studējošie būtu guvuši priekšrocību attiecībā finansiālajā situācijā pret citiem. Lai gan, piemēram, labklājības ministrs teica, ka tas būtu jālabo, un studenti aicināja paaugstināt gadu slieksni, līdz kuram viņi varētu saņemt valsts atbalstu, kā premjers tā finanšu ministrs uzsvēra, vēl vairāk tērēt nedrīkstot, jo pēc tam nāksies atdot. Kolēģi, tas ir nebeidzams stāsts. Tas ir nebeidzams stāsts, un man vispār dar nedaudz bēdīgi, ka tas, kas katru reizi notiek, mēs izstrādājam dažādu veidu ļoti plašus pabalstus, un tie, kuri saņem pabalstus, vēl saka, ka vajag vēl plašāk. Tā ir mūsu visu kopējā maksātāja nauda, kura ir uz parādu. Kura ir uz parādu, atgādināšu. Un šis ir, kā visi ekonomisti vai prognozē finansisti, šis ir pēdējais gads lētiem kredītiem, lētām aizņemšanām. Un pēc tam sāksies parādu pieaugums. Kompensēs arī ekstremālus sadārdzinājumus par apkuri. Par tādiem uzskata tos, kas izmaksā vairāk nekā 68 eiro par megavatu stundu. Bet dabasgāzei noteikts divreiz zemāks slieksnis – 34 eiro. Atbalstam no šī gada sākuma līdz aprīlim plānots sadalīt papildu 250 miljonus eiro, bet lai šodien atbalstītais mehānisms stātos spēkā, vēl jābalso Saeimai. Viktāna Strate, Latvijas televīzija.